Raiņa Lūgas spēlēju dancoju tapšana 1915. Gadā cieši saistīta ar izjūtām, kādas dzejniekā radīja pirmais pasaules karš Latvijā un tā raisītie draudi latviešu nācijas eksistencei. Rainis literārajam darbam devis žanra apzīmējumi Velnu nakts piecos celienos. 2023. Gadā Nacionālā teātra spēlēju dancoju iestudējuma radošā komanda mākslinieka misiju Mainīt pasauli ierauga šodienas dzīves ārprāta un darījumu kontekstā. Pirmizrāde 14. Septembrī Latvijas Nacionālajā teātrī, bet mēģinājumu skatījās mūsu kolēģe Ilze Strenga. Bet tur ir diezgan pabaisi. Ja mēs esam Velna Rijā, tad Velna Rijā ir ļoti daudz bagātības un zelta. Lai še nāk, tur jābūt vismaz divu gadu pieredzei. Kādā citā Rijā? Un nevainojamai reputācijai. Velna Rijā režisora Elmāra Senko iestudētajā izrādē spēlēja dancoju, vilina skatītāja iekšā. Pasaulē, kur valda spožums un greznība, reizē ar liekulību. Kur sabiedrība tik kāri uzdzīvo un cīnās par siltajām vietiņām un valdīšanu. Kamēr kāds vientuļš mākslinieks naivi tic savām spējām mainīt notikumu gaitu. Ar paša radītas dziesmas palīdzību. Tas ir Tods. Tods mums ir šodienas mūziķis, kurš ir stabils, mierīgs. Un viņš pats patiesībā nezin, ka viņš ir Tods. Viņš izrādes laikā kļūst par Totu. Toti ir tie, kas tic tam, ko viņš dara, tic savai mākslai, kurš nekādā veidā nav spējīgs izdzīvot kaut kādā konjunktūras laikmetā. Mēs dzīvojam ļoti ērtos komfortos, bet vai mēs esam spējīgi no dažiem komfortiem atteikties, lai, kā viens te režisors izteicās, lai rūpētos par kopīgu labumu. Vai esam spējīgi atteikties no savām mietpilsoniski materialistiskajām interesēm? Raiņa Lūgas galvenie tēli dramaturģis Justīnas Kļavas dialogā ar dižo dzēnieku Raini nekur nav pazuduši. Lelda ir šodienas meitene Tīles vārciņos. Treigalvis uzvelk cigāru un kolekcionē mākslas darbus. Kungs ļauni groz prātus un Velnarijā visi uzdzīvo. Ir forši, ka iespēja spēlēt divas. Tādā ziņā, ka mums tas sākuma daļa ļoti atšķiras no šīs otrās daļas, kas sākuma daļa ir izsnāta kā šodienīgs dialogs par mākslu, kas ir māksla, kas ir mākslinieks, kurš drīkst saukties par mākslinieku vai tieši pretēji, ka jebkurš var būt mākslinieks. Man kā aktrisē ir horeogrāfisks uzdevums, es teiktu, un muzikāls. Jā, tu mums esi tā Lelda Latve, Latve brīve. Brīve, brīvība. Mākslas brīnība. Velnarijas krāšņumu pilna ar šodienas metaforām radīs scenogrāfs Reins Suhānovs, kostīmu mākslinieca Ilze Vītoliņa, Oskara Pauliņa gaismu dinamikā kustas aktieri, horeogrāfs Elīnas Gediņas skoloti un stilīgi skan Edgara Malkera mūzika. Te ļoti daudz atsaucas un viņas var nolasīt. Viņas nav varbūt glaimojoši arī šobrīd pastāvošai varai, bet kurš tad cits to neuzrādīs, ja paši mākslinieki. Spēlēja dancoju. Izrādes sākums iecerēts kā dialogs ar skatītājiem. Un vienā cēlienā varēs izdzīvot arī Velnarijas šodienīgo skatījumu. Muzikālās satīras spēlēja dancoju pirmizrāde 14. Septembrī Nacionālajā teātrī. Ilze Strenga, Andris Sarma, Latvijas televīzija.